taurenītis. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings un draugi šodien glezno. Nestāv uz vietas. Cik skaisti. Tas nosēdies uz tavas lapas, Sulla. Es mīlu taurenīšus. Skat, kurien tas lido? Tas piekusis. Drīkstam to paturēt? Nē, nedrīkstam viss. Taurenīši iekšā nedzīvo. Flopam taisnība. Tam jābūt laukā. Pie puķītēm. Skat! Tas lido prom! Skrienam to noķert. Tas grib tikt laukā, Flop. Tev taisnība. Mēģināsim palīdzēt. Ko tas dara? Tā ir nepareizā puse, taurenīte. Es to noķeršu. Maigi, Pando. Ar taurenīšiem jābūt maigam. Viņi ir ļoti trausli. Jā. Atvērsim durvis un visus logus. Jā. Tas pats atradīs ceļu laukā. Skrienām! Atvērsim! Šurp, taurenīt! Lido laukā! Nāc, taurenīt! Puķītes ir šeit! Kur tas palika? Es to neredzu! Taurenīt! Kur tu esi? Vai? Tas aizlidojas viens pats. Tā izskatās. Tad jau mēs esam malači, ka tam palīdzējām, vai ne? Bet man tas patika. Man arī. Es zinu, jā. Varbūt mēs varētu uzzīmēt paši savus taurenīšus. Un es varētu tos izkrāsot. Un ir kāds jauks taureņu zīmēšanas paņēmiens. Ņemam papīra lapu. Papīrs. Un mēs zīmēsim tikai vienā pusītē. Šādi un šādi. Jauki. Es smuki zīmēju. Tagad salokām. Uzspiežam. Un nu atveram. Taurenīts! Vai varam uzzīmēt vēl vienu? Jā. Bet šos izkārsim ārā, lai izžūs. Opā! Nieks vien, Bing! Es pats varu satīrīt! Lieliska doma! Taurenīt! Nāc! Es tev palīdzēšu! Draugi! Es atradu taurenīti! Kur? Parādi arī man! Kur tas ir, Bing? Es to turu rokās! Lūk, taurenīt, tagad tu esi laukā. Kāpēc tas nelido prom? Vai, dieniņ. Kas tam kaiš? Nu, paskatīsimies. Tas ir beigts. Jā. Tā izskatās. Bing, tu to saspiedi. Es nesaspiedu. Es biju uzmanīgs. Izveseļo to, Flop. Es to nevaru, Bing. Nabaga taurenītis. Ak, Sula. Es gribēju tam palīdzēt tikt laukā. Jā, es zinu, Bing. Es zinu. Tu taurenītim gribēji palīdzēt, Bing. Bet varbūt turēji to rokās pārāk cieši. Ko mums ar to iesākt, amma? Tā. Kad kāds nomirst, pareizi ir to apglabāt un pienācīgi atvadīties. Tā ir laba doma. Lūk, šī būtu piemērota vietiņa pie puķēm. Ko tu dari, Flop? Iekārtoju taurenīti ērti. Taurenītim ir ērti. Tagad... Mums jāsaka taurenītim atā. Atā, taurenīt. Atā, taurenīt. Atā, taurenīt. Atā. Bing. Atā. Un paldies.
ka atlidoji padarīt mūsu dienu jaukāku. Jā. Jā. Un tādu mēs tevi atcerēsimies. Jā. Nabaga tauranītis, tam būs vientuļi. Bing, mūsu tauriņu zīmējumi var būt tādi raugi. Jā. Jā. Domāju, tauranītim tas patiktu. Manējais būs draudziņš tauranītim. Labi, piespraužam zīmējumus. Manējais būs te blakus viņam. Te būs tauranīt. Manējais būs šeit. O, skat! Tie visi vecina spārniņus. Cik skaisti. Cik jauki. Tagad tauranītim nebūs vientuļi. Mālacis, mazulīt. Es uzzīmēju glezniņu un istabā ielidoja tauranītis. Es gribēju palīdzēt tam izlidot laukā. Bet turēju to pārāk cieši un tas saspiedās. Flopsiņu nevarēja sārstēt, un es raudāju. Tad mēs apglabājām to pie puķītēm un atvadījāmies. Un tad mēs uzdāvinājām zīmējumus. Ja atlidos vēl kāds tauranītis, es ļaušu tam izlidot ārā pašam. Taurenīši, Bingam tie patīk. Un es vienmēr atcerēšos mūsu tauranīti. Krīta dinozaurs. Tepat ap stūrīti tuvumā, Bingam zīmējums padomā. Šī ir mūsu māja, un tā ir pando māja. Ai, neielīdīs. Lielāka papīra mums nav? Bet mums ir šie? Lielie grītiņi! Tas, kas vajadzīgs. Uz kurieni mēs ejam, Flop? Šeit pietiks vietas lielum lielam zīmējumam. Kur? Te, tu vari zīmēt uz ietves. Bet tas būtu nepareizi, Flop. Būs labi. Pamēģini. Ņem. Labi. Un kas tas ir? Tā ir acs. Acs? Oho, liela gan. Jā, tā ir dinozaura acs. Manam dinozauram ir lielas kājas, lai tas varētu dam, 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 dam. Un kas tas? Gara asta veicināšanai. Fuš, fuš, fuš. Dinozaurs, liela, liela galva. Un tad... Es zinu, kas tie ir. Lieli zobi, lai varētu rāāāāā! Nebaidies, Flop, viņš tevi neāprīs. Jā. Flop, ko dinozauri ād? Tas atkarīgs no sugas, Bing. Daži dinozauri ēd augus, bet daži dinozauri ēd citus dinozaurus. Fui! Manam dinozauram garšo zemeņu saldējums. Ņam, ņam, ņam. Jā, saldējums. Jā. Ņam, ņam, ņam. Viņam nu dien garšo saldējums. Jā. Flop, no kurienes dinozauri uzrodas? Izaug, no olas. No tādas kādu ādam rokastīs? Jā, tikai tās bija daudz, daudz lielākas. Tik lielas? Jā, aptuveni tik lielas. Labi. Tu sapunkto tās, Flop. Labi. Pik, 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 pik. Kas tālāk, Bing? Zilā krāsa strīpiņām. Nebaidieties, viņš ā tikai saldējumu. Vēl kas? Lielā krāsiņa zigzagiem. Zigu zagu, zigu zagu, zigzagu.
Ļoti zigzagīgi. Sveika, Pedžet! Sveiks, Flop! Sveika, Pedžet! Bing! Cik burvīgs dinozaurs! Un kādi skaisti zigi! Un smuki zagi! Esi uzmanīga! Tie ir ļoti asi! Paldies, Bing! Pedžet! Tiksimies vēlāk! Atā! Gatavs! Vai varam to sabildēt, Flop? Protams! Paņemšu telefonu. Roar! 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 Parādīsi bildi? Paskaties uz manu dinozauru! Ja. Tas ir punktiņzaurs! Flop! Vai die! Varam uzīmēt vēl vienu? Nu labi, tikai jāzīmē aši, Bing. Sāk līt! Nē! Mans dinozaurs, tas pazūd! Tas tiešām pazūd. Līst lietus. Paņemšu lietusargu. Ai, nē! Tikai ne to! Bing! Tu stāvi tur! Mēs nevaram paturēt tavu dinozauru sausumā. Līst lietus un krītam nepatīk ūdens. Tavs dinozaurs ir pārāk liels, lai ielīstu zem lietu sargiem. Nē! Nāc, Bing! Skaties, Flop! Viņa aste jau pazudusi, tagad pazūd kājas! Lietus mitējas? Mana dinozaura vairs nav! Jā! Es gribu, lai viņš atgriežas! Viņš nevar atgriezties, Bing! Viņš bija no krīta! Bet viņš vienmēr būs ar tevi. Mēs viņu nobildējām. Atceries? Jā. Skat, Bing! Tava dinozaura acis joprojām tepat. Tagad tā nav acis. Nē? Ņem! Tā ir punktiņzaura ola! Nu, dien! Mālacis, mazulīt! Sveiki! Es uzīmēju zīmējumu uz ielas. Tas nav nepareizi, ja tev ir krīts. Un es uzīmēju dinozauru. Lielu, milzīgu punktiņzauru. Rār! Bet tad sāka līdi daudz lietus. Un manu lielo dinozauru aizkaloja prom. Un es saskumu. Bet es uzīmēju citu bildi. Punktiņzaura olu. Krīts nav mūžīgs, bet tas nekas, jo vienmēr var uzīmēt ko jaunu. Krīta dinozauri? Bingam tie patīk! Rār!